tiklokana, lai es augu tiklokana, kā vītola žagariņš. Lai es augu tiklokana, kā vītola žagariņš. Es nopēru palēliņu, es nopēru palēliņu, es nopēru palēliņu ar maltiem i pupoliem. Es nopēru palēliņu ar maltiem i pupoliem. Lai aug manis balēliņas, lai aug manis balēliņas, lai aug manis balēliņas, kā baļis pupoliņš, lai aug manis balēliņas, kā baļis pupoliņš. Vēl 10 gadus 68. Mārtības skoldibinājumu Latvijas un Veselīgi. Tā, citreiz aiz matiem pievārtos tas, nu, tos apaļos sirpars, vai ne, bet nav aiz matiem pilns, pa īstām tā ir, ja. Mārtības skolē 30, klubiņam 20 un dziedinies skolē 20. Un te mēs atrodamies Mazpiparos pie viena audzēkņa, Rihārda, taču parādies, kas tīsties, ja. Jā, kuram
tā mana dziednieku mātri skolotā Krustāna bija brīžām abi kopā mācēs dziednieki. Notepīt kopā dziednieki man mātri skolu, un tas nesprot, ko viņš beidza dziednieku skolu vai mātri skolu. Tad viņš teica, ka es jau mēs noputrojas to galvu, ka viņš kaut ko ir pamets, un tā ties pa šito liniju, jūtos tīrvenīgi, jā. Nu, laba doma. Nu, pamazām viņš tā kaut kādu šķūmis sameklējumu un bakstīju un situ un kalu. Un ot, un te tā viņš ir izdomēt. Nē, es jau neticēju, ka viņš kaut ko izmeistaros. Bet vēl nav gatavs. Kā Rīga nav gatava, viņš vēl tik ceļu, būvēm, taisu un pārtais. Tad šī pa brīžam uzpeld un saka, lai šī padarīs, mēs pārpalsimies. Un tā, beigās uzaicinājums pirkt. Un tā viņš teica, ka... Un tā viņš arī dabūja tādu sievu, tas ir otrs, ko viņš izdarīja patiešām, ja? Tā es mēsu, jā. Un tad viņām bija teica, ka viņa izaudās bērnu bez sātana produktiem, cukuru un baltā miltu, un ka bērni nebūs baudu vērgiem un sātanam nekalpos. Jo Dievam nav baltā miltu un cukuru, vai ne? Un to ar viņu ir izdarījuši. Bērni nē, cukuru un baltos miltus, buļons nestrep gaļinu, blanku nepērk, un gaļu zupas nav redzējuši, un slimojuši nav, un dati brīnās, ka orgāna kārtībā un zobiņu mēs tā. Tā ir brīnās pa normu, patoloģija pieņem pa normu brīnās, tā tagad ir visu tājumu gaisā, ja? Ir arī pateicības raksts no veselības fonda. Tu mēs pasakām. Jā, aktīlītana versa, ar smaidu sēžā lietca, un mārā tev šupuri tārā. Mēs vēlam šajā dienā, kad lai mani cik saules starā siltumā, tik daudz baltu dienu, cik ziedu ievas plakā. Tik daudz maigu dienu, cik patiesi ir bērna smaids, cik patiesi ir bērna smaids. Māte raugoties, to vēlamies. Nu, un viņš sveicies ilziet lielajās jubilējās. Un gribam teikt, tas, kas citiem sirdī gaismu sēj, nekad nebūs tumsā, lai dzīvo gaisma. Es ceru, jā. Un tā kā ir lieldienas, tad mēs sāsījām te arī tādas uzmanības. Nā, brīniši, cik tā. Tā ir otrai diena. Vienai piekļu. Jau labējiem būs. Tautas dziesme ir tev dotā. Aizveda Lellīti, atveda Ilzīti. Augs balta meitiņa būs siena grābēja. Tas tā skaisti ir pateikts, ka tu lasi tās zālītes no skaistajām raibajām, kāds ir tikai Latvijā, ļavām. Un to tu dari. Jā. Un arī tam darbam ir šodien jubilējam. Un tad vēl, jo tavās grāmatās, žurnālos un ielūgumā ļoti kuplu tautas dziesmas ir. Un tās tev pienākas. Skaista mana tēva zeme par visām zemītēm. Zaļi lauki, zaļi meži. Zils ezera ūdentiņš. Un tad pļava zāle lielījās,
nolīgs tava muguriņa. Nenolīgs, bļava zāle, nelīgs mana muguriņa. Un tā tev lasīdama zāles, bļava zāle lielījās, bet tu uzveici. Tā bija jā. Bet tu izdarījuši šos gadus ļoti lielu darbu. Ļoti. Ja eiro barību lietojot Vācijā, 17% cilvēku nevar pēcnācējs dot tautē. Tā Latvijā pagaidā tikai 7%. Tas noteikti ir daudz tavs nopelns. Un lai šis skaitlis nekāptu augšu. Tāpēc lai Salvio, skola un tā gada. Ilze, šeit tu varētu ņemt to visu uz māju līdz, līdz mājās. Un tad skatīt, jo tur ir viss. Kaut kas veselīgs, kaut kas dabīgs, kad tu gatavos atkal. Varbūt arī šeit turpinās, bet tas ir tāds mājīgs kaut kas. Tur viss ir no dabas, tur viss ir tādiem dabīgiem, ļoti veselīgiem. Tad ļavās nepietrūkst tās zālītes. Paldies ar Dievu, viņam šis darbiņas padarīts. Jā, un darbi iesākšu, saukšu Dievu kaliņu. Tevi satikām tajā brīdī, ka bijam nonākuši strupceļā. Jo Ivaram bija jāvada kvalitārijas ceks, un katru dienu mums bija jābeģi produkciju, un mēs bijām nonākuši tādās briesmās, ka mēs nezinājām, ko darīt. Un paldies Dievam, ka tu esi uz pasaules, un tajā brīdī mēs atradām īsto ceļu pie tevis, un tava vārda bija pēdējais brīdis, jau bija atnākt, kad es savu bēdu izstāstīju. Un tā mēs jau ilgus gadus kā pa ciņiem ejam šo ceļu, jo ir brīdis, kad atkal liekam tam grāvīm. Bet konditorijas sēk nevar? Nav vairs, ne. Tā es vēl tiku šis. Bulks ar vairs nepērkam. Un tās ar vairs nepērkam. Un visi savas ģimenītes vārdām, jo kā jau jaunieši šobrīd ir kaut kur savās gaitās, viņi arī sūta milzīgus paldies. Un mēs novēlam, lai vienmēr būtu darbs, kas iepriecina draugi, kuriem var uzticēties. Domas, kas nes gaismu, un nemieris, kas spārno. Lai izdodas. Tā kā liela dienas, jā. Paldies, jā, noteikti vienmēr. Klimats mainās, jā. Dīžruna. Nebūs dīžruna, būs sirsnīgi runa. Mēs ar Ilzi iepazināmies pirms 14 gadiem. Nu, jā, 15 gadiem. Un es esmu te ļoti pateicīga no visas sirds šobrīd un visu mūžu tev būšu pateicīga, ko tu esi labdarījis mums ar Anni. Paldies! Bet es esmu pateicīga, ka jūs man klausījāt, jo citāds nevar pierādīt, ka tā bija taisnība. Viss notiek, paldies! Un kā tu tiem tiem? Mēs to arī māki runā. Mēs laikam esam tikušies pirms kādiem gadiem 12, jā. Toreiz arī var Vīku, toreiz bija arī Smiltenes latviešu biedrība. Diezgan daudz jūs esat devuši Smiltenes puses apkārtnē, teiksim, cilvēkiem, dabai, tām vietām, arī mums pašiem. Un jāsaka lielu paldies par padomu, par palīdzību arī grūtā brīdī. Un mēs ceram, ka tas devums, kas ir bijis, viņš turpināsies. Kā saka, visiem par svētību. Šai zemē vajag lietu un sauli, kas spīd. Šai zemē vajag lietu un sauli, kas spīd. Bet tam cilvēkam vajag sirdi, kam var uztīt. Bet tam cilvēkam vajag sirdi, kam var uzticēties. Nav būt nav vajag zaru, kur līdz tu uztaisī. Tam būt nav vajag zaru, kur līdz tu uztaisī. Bet tam cilvēkam vajag sirdi, kam var uzticēties.
Daudziem es parādīšu īsto ceļu, lai varētu nodzīvot pareizi un ilgi. Un es tev pa Sašu esmu pateicīga ļoti, ja tu noteikti jau kaut kādus gadus jau nu uzdāvināji. Un tas ir Zaķis no Jūrmalas, un es viņai piepirku Tonī puķus, ja? Un te ir leģenda, kur ir manas skaistās jaunības bildes. Vai tie, Sveicinu tev vārdu. Sveicinu tev vārdu. Un dzējnieku vārdu. Sveicinu. Mēs tā lieldienu tēmās tikai. Lieldienu noskanējumā tā. Un dzējolīti. Dzējolītā. Paldies. Nu tā. Es jūs satiku tajā laikā, ka viņi reiz mēnesī brauc uz Valmieru. Man kaut kā bija veselības problēmas. Avīze izlasīja sludinājumu, ka viņi, kad viņi būs, atrada to māju, atrada to kabinetu. Domāju, nu kā es tā vīriešu cilvēkus, tur ir kaut kāds dzirnietis. Es nebija redzējis jūs nekad iepriekš. Bet nu sāp, nu jāiet. Tā, paskatos tajā kabinetā. Visi sievieši, fiks apakaļ. Bet viena jau bija nav fiksējusi, viņa lūdzu. Nu, neko, atpakaļ sevi nebija, iegāju, apsēdos, ienāc Ilze, sāku tur stāstīt. Es nopratu, ka es esmu vienīgais to dienu, kas bija pirmo reizi. Ilze tā ieraudzīja mani, kas jums, es izstāstīju, nu, sāk, nu, no šajienas līdz šajienas, nu, sāk. Nu, neko, viņi runā tālāk, stāst, es tur konspektēju kaut ko. Pēc kā laika viņi prasa, tā, uz mani pagriezis prasa. Sāp vēl? O, es kaklu varu pakustināt. Nu, tad es sapratu, ka tā ir priekš mani. Tu pa priekš, es tavās pēdiņās. Es tavās pēdiņās, ar Valdotu veselību. Daudz laimes jubilējā. Paldies, ka tu esi. Nu, šitā, ne? Jā. Ziet, un slēdās mums darbā iekšā darba vēl. Taisa diskus un kasetes un filmi un fotografē. Un skāvē kāpos, kā nekur Latvijā. Nu, tev vēl mēs liekas tāds. Jā. Jā. Tos var arī uz galda likt, vai ne? Paldies. Es jau mums tev kā puķīt Jo. Tas bija 2008. Gada 28. Februārī, kad es pirmo reizi izlasīju, kad ir pasaules slavena dziedniece, Ilze Jansone.
Un tas bija brīnišķīgi, ka klāt bija telefons. Un tad es tūlīt skrēju arī uz to vietiņu Pērnavas ielā 28. Un tur es vispār, es laikam visu dzīvi biju meklējis. Paldies! Un neaizmirstiet šo Es Ilzi iepazinu, izlasīju žurnālu, viņa žurnālu nopirku. Kas tas bija? Es neceros vairs. Es redzu pērku žurnālu, zinu. Nu, zinu, ne, kurš tur ir. Nu, es meklēju dombietus. Es viens pats strādājis, individualists. Nevienam. Un es savu ceļu vispār. Nu, atbrauc, viņa teica, nu, atbrauc. Labi, es atbrauc, un tā mēs iepazinām. Nu, nolasīt tur savu viedokli, jā, nu, viņi ir savus viedoklis, bet mums abiem varbūt, ka taisnība ir. Noteikti, ka tā ir, jo tie ceļi tik neizdibināmi, tad Dieva pasaule tik interesanti, jā, nu, cik cilvēku, tik variantu varētu būt. Un galvenais, ka viņi interesējas par dābu, par Latvijas tautas dainām. Un tas arī man, tas mūs apvienoja, jo es zinu šodien, ka Latvija, ka tāda ir unikāla vienīgā zeme. To es maz nedrīkst runāt. Nē, nu, pierakstīt, to es nedrīkst, jā. Nu, nedrīkst, jo tā ir viena no unikālākām zemēm, no visvecākā tauta pasaule, arī tūs. Jā. Un saglabājusies viņu tikai tāpēc, ka mēs neesam nevienu zemi iekaroši. Mēs dzīvojam savā senču zemē, no Ādama un Īvas. Viņas atpalikuši. Jā, un Latvija ir daudz, daudz interesantāk par Ēģipti un jebkur citu zemi. Jo šeit ir viss tas pats un vēl vairāk. Nu, paldies, Ilzei, ka... Paldies arī, ka mums atrāk. Mēs tomēr bija, bet atrieks tieši vairāk. Mēs jau ar Ilzi esam no pagājušā gadsimta, vēl no 1995. Gada. Un kopš tā laika man šķiet neesmu šķirusies tikpat, kā vienu mēnesi laikam nē. Nu, un ko es gribēju teikt Ilzē, Kad atnāc pie tevis gudra un jautāju, ko gribi, būt skaista vai gudra? Bet tu atbildi, nē, negribu būt ne skaista, negribu būt ne gudra, bet laimīga gribu būt. Bet tev piemīt visas trīs īpašības – gan skaista, gan gudra, gan laimīga. Tu esi laimīga ar to, ka tev ir tik daudz labu draugu un daudz baltu dienas. Daudz baltu dieniņu laimiņā dodi, dvīžani, rožani, dzīvojoti, dīžani, ražani, dzīvojoti. Daudz baltu dieniņu laimiņā dodi, dīžani, ražani, strādājoti, dīžani, ražani, Pirmais faks atnāca no Vera Sindejevskas kundze, kuras saka, mīļš, paldies un iedod buču. Jā. Jā. Tad otrs apsveikums atnāca no Mārtiņsons kundzes. Sirsnīgs sveiciens Ilzei Jansonē visās jubilējās un teica pateikt, redz, kā man ir kā, viņai esot visjaukākās atmiņas. Labu vakaru jums visiem vēlot. Mirdza Martinsona. Un
no profesors bija Zeniņas kundzes. Visizdīgākie vēlēmi jubilējā, lai viņai laba veselība un arī turpām daudz spēka, veicot tik vajadzīgos darbus tautas veselības labā. Un visiem priecīgas lieldienas! Un es gribu pateikt vienu interesantu anekdotu par Latviju. Dieviņš sauca visas tautas, lai saņem katru savu pelnīto zemīti. Visi skrēja, bet latvieši strādāja. Un pašā vakarā atcerējās, vai dieviņ, taču zemi dāla, jāiet, aiziet. Dieviņ, mēs atnācām, arī zemi gribām. Bet nu, ko te jūs tik vēlu? Es jau visu esmu izdalījis. Domāju un saku, labi, es tādu mazu pleķīti atstāju priekš sevis, atdošu to jums. Mūsu Dievu zemīti. Mēs vēlēt dzīvoti, ziedu laikus piedzīvoti, ziedu laikus piedzīvoti, ziedu laikus piedzīvoti, saules mūžu nodzīvoti, saules mūžu nodzīvot mūsu Latviju tautai, nodījā viņa labredzēti, nodījā viņa labredzēti, nodījā viņa labredzēti, nodījā viņa labredzēti, nolai viņa slavu mūžu, nolai viņa slavu mūžu. Dievs dod manim kalnā kāpti, Dievs dod manim kalnā kāpti, ne no kalnā leģiņā. Manim otram doti, Dievs dod manim otram doti, ne no otra mīni lūgti, ne no otra mīni lūgti. Slavīņi, kam tie kuprievos Lauziet skalus, putiet guni, lai dievi
Svešās tautās un nesīs gara gaismu. Jo šīs zināšanas, ko arī Ilze un mēs kopīgi glabājam, saudzējam, kādreiz ir atkal jānes tām, kas ir pazaudējuši šo gudrību. Lai Dieviņš mums palīdz. Lūksim par savu tautu, lūksim par mūsu tēvu zemi, lai Dievs laimumā palīdz. Augstāk dziedā dziru, vini tīnis pār vini sijami, putniņiami, putniņiami. Augstāk dziedā pādu, vini tīnis pār šo visu pasaulīti, Ar Dieviņa palīdzību.
visam grimpu caurījiet. Ar dieviņa palīdzību visam grimpu caurījiet. Ar dieviņa palīdzību visam varu caurījiet. Ar dieviņa palīdzību visam varu caurījiet. Oras jāpiņā jau, te atskanā jau pīņi. Grimpus jūras jāpiņā jau, te atskanā jau pīņi. Ekonam ir nalni zirgi, ar akmeni novēro. Arī mūsu teātri vēl mēģinātu pasniegt tās mākslas, kuras mums izdevās tajā laikā diezgan paprāvām pulciņam. Bija jautri un bija svētīgi un bija tavi padomi un bija tavs bargais vārds pa pīpēšanu un bija arī receptes, ko darīt, ja jau galīgi netiekat tiem no tiem netikumiem vaļā. Un bija tējas, un tējas mēs visas lietojām. Un pēc tām divām nedēļām, kad tu teici, ka tad jau tu zināsi, kura tās tējas lieto, kura nelieto. Nu tā kā, kā redzi, viss ir vietā. Tējas darām. Tava skola arī dzēļ. Citā dāk ir prasmi un daudz lasīsi. Kuri jau